Vēl vairāk pateikšu, mēs rakstam jau jaunu scenāriju un pa pusam uzrakstījuši. Nākošā scenārija tēma ir greizsirdība. Greizsirdība ļoti interesanta, vai ne? Tie ir aktieri, ja? Tad to greizsirdība, tas ir kaut kas tāds jauns, jo tie ir ļoti interesanti. Ok. Nu, tur bija jāliec jautājums. Jā, lūdzu. Nē, es jums atbildēšu sakojuši, ka ļoti grūti ar aktieriem. Es jums godīgi to saku. Latviešu aktieri, es nemanāju pa Liepājas aktieriem, bet latviešu aktieriem, tad tur ir tāda jocīga lieta. Sākošanējais nosaukums bija seks latviešu gaumē. Tikko kā tu uznāk kādu latviešu aktrisi, tajā brīdī viņi saka, nu klausies, man ir līgavainis, es tā nevaru īsti, jā, un tā. Viņi pat neizlazu scenāriju, sāk šūties nost, un tāpēc tur radās tā Belicka. Kurš atcerās Belicku? Kādreiz jaunībā bija diezgad vēl stārš. Tikai divas, trīs mērķenes, četras, viens čals, ok. Nolok, un tad, nu, ar puikām jau bija vienkāršāk. Vienīgais, kas nošāvās, bija ķeste. Nevis ķestes, bet keiši, viņš bija vajag aizņemtais. Bet paldies Dievam, bet tad radās arī, nu, jumbalts. Tā kā, faktiski ar aktieriem nav tik vienkārši, jo ir sevišķi aktrises, nu... Neko nezinām Liepājā, neko nejautāju. Labi, cik te ir aktrises un Liepājas? Ok, cik būtu gatavs ar topless filmēties? Par to nākamreiz pārzēt. Ok. Bet seks nebija galvenā lomā šeit, tāpēc arī man tā likās, ka... Ok, nu... No jūs saprotat. Bestabu bija interesanti. Nu, atklāt runājot, ir noticis tāds jūtīgs fakts, ka ļoti daudz cilvēku, kas televīzijā strādāja, gājuši caur manām rokām. Tā ir sanācis. Un saprotiet, viņiem ziņot sieviete, kura saka par to, ka nu, kad tā traki, kad nu, tas rešitiens bļāvis visu izdrāzīt un tā, un ka viņi nevar paskaidrot, kā, nu, kā to savai meitai paskaidrot. Un tad bez tā būs saprotot, ka ir ļoti duāla situācija, ka tomēr mēs dzīvojam 21. Gadsimta no Eiropā un tā, un tad viņi atrada, kā to izskaidrot, ka viņi meklēja to vārnīcā, ko nozīmē izdrāzīšu. Un tad tas nozīmē, nu, ka no koka kaut ko tur... Kaut kā tādu izveidot, un tā, un tas ir, tas bija ļoti interesants, kas mums palīdzēja ļoti labu reklāmu uztaisīt filmai, jo beigās viņi pateica, ka viņi, protams, pati ies ar šo filmu, bet viņi, nu, jo viņi bija aizgājusi uz Brigitte Jones dienas grāmatu, kurā, ja kāds no jums ir redzējis, ka tur faktiski ir sievieti, kur meklē, kurš vīrietis ir viņas bērnu tēvs, un tad ar savu meitu, un tad viņi domāja par šo frāzi, ka jau pirms šīs filmas gājas, jūs visu izdrāzīšu. Tā kā faktiski mēs vairāk, tā kā es esmu četri bērni tēvs, un es domāju, ka mēs vairāk nevaram izsprukt no kaut kādiem tādiem vārdiem. Arī jūs ieradāt, varbūt bija daudz filmā lamvārdu krievu, bet, nu, bija divas varianti, lika pīkstināt virsū, bet tomēr apkārt mums ir tā runā cilvēki, nu, tad tu domā, kā tu to, bet varbūt labāk parādīt, varbūt kāds pēc tam tā nedarīs vairāk. Jā, un atsauksmes ir tāds, ka mēs esam, nu, katrs sadrošs cilvēks ir ārkārtīgi nobijies. Un pēc filmas pirmizrādes Rīgā bija apmēram viena diena klusums. Un tad mēs domājam, nu, kas notiek? Un tad sāk parādīties vārdas atsauksmes ar tādu sākumu tekstu. Es neesmu kritici, bet man filma likās smieklīgi, es smējos un tā tālāk. Un visas tās atsauksmes es neesmu kritici. Un saka, cilvēki tad ļoti jocīgi ir Latvijā. Viņi uzreiz saka, nu, varbūt es kaut ko nesaprotu, bet man patika filma, tā kā cilvēki ir iebiedēti, jo viņi gaida, ka kāds no augšas pateiks, ka to var atbalstīt. Un tā kaut kā jocīgi. Bet kas bija pats interesantākais par atsauksmēm, tā, ka mēs bijām Valmieras kinoteatrī, un Valmieras kinoteatrī bija tāda situācija, kad kasieri teica mums tā, kad ir ļoti daudz vecākās paudzes sievietes, kas nāk pie kases un saka, man lūdzu uz zvingariem. Un, nu, tā situācija. Es domāju, ka varbūt Liepājā tas pats būs, jo, nu, kad es eju uz Melānijas Hroniku, kas man ļoti patika filmu, ja, tad Melānijas Hroniku es eju, ja, bet uz svingariem tas tā kā, es nezinu, Liepājā ir kāds sekšops, kāds zina? Ir cik zina?
Ok, divi cilvēki zina, ok. Bet, bet tieši tas pats ir, nu, tāpat es uz svingeriem es iešu. Ja. Tā būs tā problēma, es domāju, tā kā atsauktums ir labs. Mammais kvadrātiņš bija rešetīna ielūgums, tas lūgums, jo viņš gribēja pagarināt interesi par sevi. Šī interesi tika pagarināta no sākuma par 5 centimetriem, tad interesi pagarinājām arī jau par 10. Nu, kā jūs saprotat, tas ir fotogrāfs, ne? Tas ir katra vīrieša sapnis pagarinājums. Nu, Liepājā, viņš to saprot. Nu, tā, vēl, vēl kāds ir bijām? Ah, oh, ok, piedodiet, kundze. Vai es to piekrītu? Es esmu nosvīdus, man baidu sviedru, apmēram tāds daudzums ir bijis aizmugurē. Bet jūs zināt, tas ir ļoti interesanti, tāpēc, ka tev jābūt ir tādam apņēmībai, ka tu to vari. Un, ja jūs tā godīgi sakat, tad to, ko es Rasai pirms tam stāstīju, kurš, nu, visi, man liekas, ir tādā vecumā, kur atcerās viegli ironiju ar viegli garu, tā filma, ja? Un, ja mēs tā padomājam, tur ir ļoti maz, principā ir dekorāciju, lokāciju un tamlīdzīgi, bet viss ir par cilvēkiem un par cilvēku raksturiem. Tāpēc es jums atbildēšu tā, ja tu spēji no dabas norakstīt, kā rastu izdarīt cilvēkus, raksturus, tad tālāk ir vieglāk, jo komēdi uztaisīt, jo principā 25 gadus pēc Latvijas neatkarības tiek radīti, nevis radīt, nu, apmēram noskatīt sabiedrībā 7 tēli, un tad palaist šie tēli, nu, tā kā staigājot, lai viņi satiekās. Tas ir tajā pirmajā svingera pārī, kurā ir, es neteikšu, kurš advokāts Latvijā pazīstams ir noskatīts, ja, kurš jauns, lecīgs un augstprātīgs, plus viņa šī mērķi, un tad tālāk tas viss, un tad jau tev komēdija jau rodās, nu, tā kā pašā saknē, kad šie divi pretpoli satiekās, bet, nu, tādi mēs esam, nu, tas jau ir tas, un smieklīgi jau ir par to, ka tu atpazīsti kaut ko, kas tev ir apkārt. Nu, ieskaitot tās mammas sekcijas, nu, kuram nav bijuši sekcija, teika, kur vecāki pa 25 rubļiem ir, nu, bāzē samaksājuši, lai dabūtu pirmie. Nu, es nezinu. Sekcija teika, kuriem nav bijis. Nu, drīz jau nezinās cilvēku, par ko es runāju. Nu, vēl kāds, ja izklīstam pa palātām? Iešaujam? Paldies jums, liels. Mēs jau cekām. Gatis Askungs un Lieroties. Bet mēs balsosim par viņu, vai ne? No, no. Komēdija.